Čau visiem un sveiciens atpakaļ draugs YouTube kanālā. Mani sauc Madara un es jums šodien nodemonstrēšu, parādīšu un pastāstīšu vairāk par Rivalda lūpu krāsām. Kopā man ir 26 lūpu krāsas, bet es šodien visas neizmēģināšu, jo man liekas, ka mans lūpas neizturā 26 lūpu krāsu testu. Es jums šodien pastāstīšu par 18 lūpu krāsām, kuras es centīšos tagad paņemt arī rokās. Visticamāk, man tas neizdosies. Lūk! 18, šīs gan nav vēl visi, no klēpī palika pāris. 18 Rivalda lūpu krāsas no līnijas Silk & Care. Man ir vēl arī 8 lūpu krāsas no matētās līnijas, lūk šīs te. Ja jūs vēlaties redzēt video, kurā es jums nodemonstrēju šīs līnijas lūpu krāsas, tad nospiediet like šim video, kā arī dodiet man ziņu komentāros. Par savām lūpām jau esmu nedaudz parūpējusies un izmantoju šo Dr. Paul Paul Lip Sugar Scrub and Our Original Balm lūpu balzām un skrubīju 2-1. Esmu noskrubējusi savas lūpas, kā arī uzlikusi šo lūpu balzāmiņu pavirsu, bet es gan to tagad noņemšu nost, es jums varētu parādīt, kā izskatās lūpkrāsas. Un, protams, man vēl palīgā nāks arī šīs Himalajas Nīma sejas mitrās salvets, ar kuru palīdzību es noņemšu lūpkrāsas. Es domāju, ka es jums no sākuma parādīšu visas lūpkrāsas. Tad būs tāda montāža tālāk, kurās es uzlieku lūpkrāsas savas lūpām un parādīju jums tās. Un tad video beigās es jums pastāstīšu par saviem iespēdiem un par saviem mīļākajiem toņiem arī.
ko veselu stundu, 3 izlietot salvešu un 18 lūpkrāsu vēlāk esmu izmēģinājis visus 18 toņus un man ir izveidojušies arī savu favorīti, bet pirms savu pastāstu par favorītiem, es atminējos vienu lietu, ko es neminēju video sākumā, ja tā ir lūpkrāsu cena. Šīs Silk & Care lūpkrāsas no Rivalda Lūpa maksā 2,59 €, kas manuprāt ir vienkārši fantastiska cena un tik liela toņa daudzveidība, manuprāt, katrs varēs atrast kaut ko savai galmai, tad jā, es jums toņu pastāstīšu arī par savu galmu un saviem favorītiem. Es ļoti atvainos par to, ja gaismu daudz pamēnās šī video laikā ārā pašlaik ir diezgan apmācījos, manuprāt, tūlīt sāks līt lietas, kas nozīmē to, ka iespējams jūs to arī dzirdēsiet fonā. Es ļoti atvainos par to, diemžēl es nevaru to nekādīgi ietekmēt, bet jā, runājot par favorītiem, tad sākšu ar manu numuru 1 favorīti, ja lūpkrās, kas atrodas man pašlaik arī uz lūpām. Tas ir tonis ar nosaukumu 19 un es esmu absolūti iemīlēsies tajā, manuprāt, tas ir perfektais ikdienas tonis, manuprāt, tā ir tā manu lūpu krāsu, bet vēl labāka. Man ļoti, ļoti patīk, tam ir tāds neliels tāds rozā apakštonīts. Vēl viens ļoti līdzīgs tonis ir tonis numur 11, bet tam ir nedaudz brūngināks apakštonis. Manuprāt, tas vēl ļoti labāk piestāv arī rudenim. Un tad vēl viens tonis, kas ir arī ļoti līdzīgs iepriekš diviem pieminētiem, bet gan ir daudz tumšāks un rudenim piestāvēs vēl labāk, manuprāt, ir tonis ar nosaukumu 02. Šajā Silk & Care līnijā visas lūpkrāsas ir ar tādu krēmīgu finišu, bet atrodas arī nedaudz vairāk spīdīgie toņi, ir pat pāris arī metāliskie toņi, kā jūs to iepriekš redzējāt klipiņos, un man ir par pārsteigumu pat iepatukušies 3 toņi no tiem, jo īstenībā man tieši šie spīdīgie un metāliskie finiši būtu nav mani favorīti, bet man ļoti, ļoti iepatukās tonis numur 15, tas, manuprāt, vasarai. Pavasarim ir vienkārši perfekti piemērots, ļoti, ļoti skaists tons, ļoti gaišs arī. Tad no tumšākiem toņiem man vēl ļoti iepatikās 17. un 18. kas arī ir nedaudz vairāk tāds metālisks, spīdīgs, bet netik ļoti kā iepriekšējais. Un 18. kas ir jau tādā vairāk tādā ogu krāsā un arī ļoti, ļoti patika. Un jā, tas ir tiešām pārsteigums, man liekas, man šie toņi ir tik ļoti iepatikušies. Tad vēl viens tons, kas manuprāt ir ļoti, ļoti piemērots šiem gadu laikam, ir tonis ar nosaukumu 20, tas ir vairāk tāds plumkrāsas tons, vairāk uz vielatīgo pusu ar vielatīgajiem apakštoņiem, noteikti savādāks nekā man iepriekš minētie toņi, un man ļoti, ļoti patika, kā tas izskatījās. Brums, kura krāsa gan vēl ir pietrūkusi manos šajos te mini favorītos, ir sarkanā krāsa. Sarkanā krāsa es nenāsā ļoti bieži, bet ir pāris gadījumi, pāris svētki, pāris notikumus, kuriem es labprāt uzlieku sarkanā lūpkrāsa. Tā man ļauj justies spēcīgākai, sievišķīgākai un, es nezinu, pamanāmākai noteikti arī. Un tad mans mīļākais tonis no šīs līnijas ir tonis ar numuru 23. Nu, tad es jums esmu nodemonstrējusi visus 18 toņus, pastāstījusi jums arī par saviem favorītiem. Tagad ir jūsu kārta, uzrakstiet komentārā, kurš no toņiem jums personīgi patika vislabāk, vai, piemēram, kurš no toņiem jums patika vislabāk, kā izskatījās uz manis, kurš jūsuprāt man vislabāk piestāvēja. Neaizmirstiet nospēst laiku pulkstenī šim video, jums tas patika, un ja jūs vēlētos redzēt otro daļu ar matētajām lūpkrāsām no Rivalda Lūpa, kā arī, protams, neaizmirstiet piesakot draugs YouTube kanālam. Es jums novēlu lielisku atlikušo dienu un tad uz tikšanos nākamajos video. Atā!